Jā, Ventspils vienmēr pārsteidz mani un visus ar savu skaistumu, sakārtotību, jaunām celtām celtnēm, mieru pusi. Audi dzīves. Un superīgās zilās policistu sarkanās, oranžās, dzeltenās, slavenās ogas. Grib redzēt brauc uz Ventspili. Palēnām pludmali gatavojās sezonai. Redziet tikai liekaldiņas. Kājas redz. Nebrēdz kāja, nebrēdz kāja. Jūrmalā. Jā, super. Jā, ir ko rādīt, daudz vietas un lietas. Vienkārši varbūt sākt no jūras, tāpēc man jūra pašam patīk. Es gūstu enerģiju, spēku, iedvesmu, svaidu. Turpināt un darboties, darīt, baudīt. Mums doto dienu dzīvi šai. Šīs zemes. O! Kāpēc Ventspils smilti? Būtu Liepāja noteikti satrasta mūsu dzintariņas. Ventspilī jāatzīstās, kas neesmu meklējis. Tas vairāk ir uz atklāto Baltijas jūru, kas sākās no Ventspils tā galiņa. Tā stūra tur prom. Par sākās no Kolkas saka. Kad Ventspils esot atklāta Baltijas jūra. Varbūt būs laika, būs jāiznāk. Forši. Jāpavod. Juhu, gribu šupolēs. Ar ka es drīkstu? Vai tikai bērni? Ui, ui, es arī. Jē! Tikuši piegriezīs. Cik super! Cool. Noteikti jau divatā jau būtu foršāk. Bet nu redzēt, oj! Arī vienam ir ideāli, ka var baudīt. Super. Vēl vienas. Jā, sezons vēl nav sāksies peldēšanas, jo tomēr vēsts pavasars ir. Bet nu tāpat tam. Juhu! Es tā kā bērnībā, ja? Uj, cik nesaplīsīs. O, mīļa, šitā var ilgi un dikti. Jā. Varētu kāds atnes šampāniet. Kādu Rafaello. Tad līdz rītam. Ceru. No, te viss ir sapūsts ar smiltīm. Labā.
nevaru neparādīt visu. Lecam uz augšu, kuras izlīdīšu, nezinu. Jā, žēl, ka vējš. Bet nu, kam tagad viegli. Vieta ar kuģiem un lielo krēslu. Kad atbrauksiet, varēsiet varat baudīt, fotografēt. No vēja ir ikrums. Fotokrēslas, jā. Kuģi. Un skata tornis. Tiekamies Ventspilī. Atā, draugs!